Re, viss ēters ir te! Šogad Latvijas televīzija savus skatītājus aicināja ziņot un stāstīt par nozari, kurā ir sastopami visvairāk birokrātiski labirinti. Ir pienākusi gada nogala, tāpēc apkoposim rezultātus un pasniegsim balvu tai nozarei, kurā skatītāji gribētu redzēt vairāk uzlabojumu. Birokrātijas balva 2020 bija aicinājums sabiedrībai pievērst uzmanību neiedzīgām birokrātiskām procedūrām un ierēdņu prasībām, kas procesa gaitu padara bezjēdzīgu un pārāk sarežģītu. Interaktīvais projekts tapa sadarbojoties Latvijas televīzijai un Latvijas radio ar mērķi ietaupīt ne tikai iedzīvotāju, bet arī uzņēmēju valsts iestāžu darbinieku laiku, kas, kā zināms, ir arī nauda. Mums šķita, ka šīs mazās, kādam mazās, kādam lielās sadzīviskās birokrātiskās problēmas, iespējams, ir lielas sāpes, un mēs gribējām tam pievērst īpašu uzmanību. Mēs ik pa laikam paši bijām pamanījuši, ka ir visādas problēmas, prasības, visādas noteikumi, kas, nu, kas kaitina, kas paņem mūsu laiku, un domājam, ka nu, diezgan daudz iedzīvotājiem tādas ir. Un izlēmām tādu radīt tādu projektu, birokrātijas balva, nu, 2020. Attiecīgi iecera bija savākt no citiem cilvēkiem šīs idejas un mēģināt rast risinājumus. Pēc receptēm diabēta pacienti prasa no dažādām Latvijas vietām. Kāda jēga un liederība? Man vajag tikai vienīgi recepte zālē. Mans ierosinājums būtu iespēja automātiski attālinātā veidā tikt regulāri pie receptēm un nebūtu obligāti dēļ tām jābrauc klātienes vizītēs. Nu, pat radās tāda situācija, ka bija pieteikta rinda pie zobārsta bērniem. Un es tieši tajās divas dienas iepriekš tiku slimnīcā uz saglabāšanu, cik gaidu mazuli. Man bija noteikti stingas gultas režīms. Tā kā bērnu tās nevarēja aizvest bērnus, tad uznāk drusciņu stress par to, ka, ja es pēkšņi pati nevaru aizvest, un man šī pilnvara nav jau ļoti laicīgi sagatavota. Kopumā projektā iesniegti ziņojumi par vismaz 30 dzīves situācijām, kurās cilvēki bijuši spiesti samierināties ar birokrātiju, papīru kalniem un vairākkārtējiem iestāžu apmeklējumiem. Arī Covid pandēmija atklāja situācijas, kurām ierēģi nebija netuvu gatavi. Tas, ka ir valstī ir Covid, tas nenozīmē, ka nav citas problēmas šajā nozarē, veselības nozarē. Un iespējams, ka šīs pārējās birokrātiskie šķēršļi kļūst nu, vēl sāpīgāki, jo šajā laikā gribas arvien mazāk laika kaut kur iet un stāvēt rindā un kārtot kaut kādus papīrus, pierādīt, aizpildīt kaut kādas anketas, ekspertus atzinumus kārtējo reizi par to, ka, nu, jā, pierādījums, jā, man nav krūts. Man periodiski ir nepieciešams iegādāties jaunu krūts protēzi. Pēdējo 3 gadu laikā to iegādājos, izmantojot Vaivaru tehnisko palīglīdzekļu centru. Šogad apmeklēju centra mājaslapu, kurā konstatēju, ka nekas nav mainījies 3 gadu laikā, un man atkal jāiet pie ģimenes ārsta, lai saņemtu atzinumu par protēzes nepieciešamību. Tā veselības joma tiešām iezīmējās kā ārkārtīgi nu, visjūtīgākā faktiski. Līdz ko mēs iezīmējam kādu problēmu veselības jomā, vēl mums pieteicās līdzīgi gadījumi. Mums ir tas pats, mums ir tas pats. Latvijas televīzijas skatītāji ir lēmuši, ka iestāde, kurā nepieciešami būtiski uzlabojumi, ir veselības ministrija. Dosimies pasniegt birokrātijas balvu. Tas mūsu tas balvas, tas aicinājums arī nav tāds tā kā kaulināt šos cilvēkus, bet mēs sakam, ir vieta uzlabojumiem. Ir vieta, ko varam sakārtot, un iespējams mums paliks vairāk laika gan iestādēji, ierēģiem, darbiniekiem, kaut kam citam, un varēs izdarīt vairāk. Tātad birokrātijas balvu šogad mēs pasniedzam veselības ministrijai. Šobrīd pandēmijas laikā, diemžēl, neviens cilvēks uz vietas nav, tāpēc mēs esam sazinājušies ar Oskaru. Oskar, redzi, šeit ir balva. Acīm redzot, jā, iedzīvotāji ir atzinuši, ka veselības ministrija ir labākā iestāde šīs balvas saņemšanai, tad droši vien mēs no savas puses to arī nevaram noliekt, ka ir nākamā gadā jācenšas vairāk, jācenšas darīt lietas labāk un noteikti arī skaidrot iedzīvotājiem pieņemtos lēmumus vēl labāk, jo acīm redzot, pēc šiem tas nav bijis pietiekami labi un pietiekami skaidri.
bet tas mums dod iespēju nākamajā gadā saņemties un censties visas lietas izdarīt vēl labāk nekā tas ir bijis darīts līdz šim. Lai nākamgad šo balvu saņemt iespējams kāda cita iestāde. Arī 2021. Gadā noteikti netrūks problēmu situāciju, tāpēc mēs aicinām, ja esat iekļuvis birokrātiskajos labirintos, droši vērsieties Latvijas televīzijā, LSM, kā arī 4. Studijā. Inese Supi, Mārtiņš Avots, 4. Studija.